Četras spēles Liepājā, četras uzvaras. Šodienas uzvara izskatījās itin viegli mēc. Nu, neteiksim, ka viegli, bet komanda ir labi trenējusies. Savas mājas laukums. Esam pieraduši un trenējamies kādu dienu, tā kā tagad jau treniņi nes augļus. Un sākam palikt labāk un cenšamies kaut kādu sadarbību veidot savā starpā un komunikāciju. Ir diezgan veiksmīgi palikusi un jau sākam iespēlēties, tā kā es domāju, ka uzvars tikai nāks un būs labi. Veidojās šobrīd jauna komanda, jauns kolektīvs un tu esi pievienojies komandai no citas pilnīgi Latvijas puses. Varbūt pastāsti, kā tas nonāca uz Liepājiem kuršiem? Izvēle par Liepāju krītu, tāpēc, ka man tēvsta dzīvo jau ļoti ilgas gadus un gribējās kaut ko dzīvē pamainīt. Tad ar tēvu runājot, viņš piedāvāja, ka varētu pamēģināt padzīvot Liepājā. Un tā arī izdomāja, ka pārvākšos. Bet par kuršiem, es sazinājos ar Normanu Krūmiņu. Viņš teica, ka šeit ir ļoti labi treniņu apstākļi, daudz treniņu. Var sevi attīstīt, trenēties un censties uzlabot un pierādīt sevi. Ok, un nonācis šeit esi nonācis apstākļos, hei! Liepājā! Paldies, čeki! Izstāsts, ka kolektīva arī viss kārtībā ir noskaņojumi. Jā, čeki ļoti labi ir uzņēmuši un jūtos kā savējais. Un kā jau redzējāt, humors arī netrūkst, tā kā komanda ir saliedāta un viss ir baigās, viss ir baigpoši, jā. Priekšā neliels pārtraukums, tad nākamajai spēlē gandrīz mēnesis, vai jau ir zināms, kas ir plānots darīt šajā laikā un kas varbūt tevprāt pietrūkst komandai, kur vēl varam pielikt un uzlabot savu spēli? Nu, uzlabot ir daudz ko, bet es domāju, šis gandrīz mēnesis tiks pavadīts smagi trenējoties, uzlabojot fizisko kondīciju, jo tad, kad ir katru nedēļu spēles, tad fiziskais ir viši mazāk, jo tad arī ir grūtāk pēc spēles laikā, bet es domāju, ka šobrīd mēs ļoti piesādāsim pie fiziskās kondīcijas, lai uzlabotu to, lai mazāk taisītu kaut kādas neapdomātas kļūdes, ka tu esi noguris vairāk un izturība uzlabojās. Es domāju, ka mēs trenēsimies ļoti smagi un viss būs kārtībā. Nu, paldies un veiksmi turpmāk! Paldies!